Re! Viss ēters ir te! Bet vēl nedaudz atgriežoties pie interešu izglītības, tur, protams, būs vairāk noteicošie faktori, gan vai tas, vai šīs nodarbības notiek ārtelpās, vai tās notiek iekštelpās. Un šīs gadāmās pārmaiņas ar dalītām jūtām šodien sagaidīja un gaida bērnu vecāku un pedagogu. Daudziem nav saprotams, kāpēc klātienes mācību vārdā ir jāupurē ārpus skolas nodarbības. Neziņa, pagaidām arī pulciņu vadītājiem un plašāk ziņas stāstīt Vitāna Strate. Vēloties maksimāli ilgi saglabāt mācības klātienē, plāno ierobežot skolēnu pulcēšanos ārpus mācību klasēm. Par to arī liels sašutuma vilnis šodien lietotnē Twitter, kurā vēl gaidot valdības lēmumu vecāki raksta. Šis ir diezgan muļķīgi. Bērni jau pusotru gadu sēž mājās, tikai nesen atsācies normāls mācību process. Ja testējam reizi nedēļā, kādēļ nevar ļaut ārpus skolas aktivitātes? Saprot, ka skolām jābūt vaļā. Bet šis sadusmos cilvēkus. Rīgas skolēnu pilī satiekas skolēni no visas Rīgas. Iepriekšējā mācību gadā nodarbības notika attālināti un beidzot bērni var satikties. Bet kas sekos tālāk, par to vēl daudz nezināmā. Gaidam ar nepacietību ārkārtas sēdi ministra kabineta, kur ir izsludināta 5, lai zinātu kaut ko konkrētāku. Bet nu, pirmdiena ir jau šodien pēdējā darbdiena. Mums arī rīt un parīt ir nodarbības bērniem, un skolotāji nāk un jautā, kas būs rītā. Šobrīd mēs vēl nezinām. Savi noteikumi arī sporta skolā. Rīgas futbola skolā atzīst, ka arī to pašlaik ir skāris COVID-19 un divas komandas atrodas pilnīgā karantīnā. Taču futbola priekšrocība ir tāda, ka to var spēlēt ārā, turklāt visu gadu. Līdz ar to šim sporta veidam un citiem ārā sporta veidiem ierobežojumi būs mazāki. Tas nozīmē, ka ārā treniņi notik drīkstēs, bet ierobežotam cilvēku skaitam. Iekštelpās varētu notikt tikai individuālie treniņi, neatkarīgi no tā, vai bērns ir vakcinēts pret Covid vai nē. Arī par to sašutumu Twitterī pauduši vairāki vecāki. Antivakseri, apsveicu, uzvarējāt. Maniem bērniem tiks atņemti sportošana. Rīgas futbola skola iepriekš strādājusi visu sezonu, ievērojot noteikto cilvēku skaitu grupā un veidojot iekšējo burbuļu principus treneriem ar atsevišķām grupām, lai tās nekrustotos. To būtu gatavi ievērot arī šogad. Pa laimi mēs varam patikt, ka mēs esam laikam tāda privilegēta sporta veids. Mēs gaidām lēmumu. Kas būs, bet nu, principā mēs ļoti ceram uz to, ka ārā notiks nodarbības, kas nu, mums izskatās loģiski. Vitāns Stratolovs Perševits, Latvijas televīzija.